Jā, darētu ko radīt, kaut ko ģeniālu, skaistu, tā, lai visiem paliek mutes vaļā. No jā, Mārtiņ, tavs draugs, kinorežisors Arvīds Krievs, izveidojis dokumentālo filmu Freimis, Mārtiņš Freimanis. Mēs, Mārtiņa Freimaņa fonds un Aizputs pilsēta, aicinām arī tevi uz koncertu un filmas pirmizrādi 9. novembrī, gandrīz Mārtiņdienā, Aizputes sporta hallē. Sākums 6:00 vakarā. Biļetes biļešu paradīzes kasēs. Ieskaties MFF LV.